Sagrākojusi mana šausmīgā tauta, ja esi to sodījis ar zemiskiem, bezdīvīgiem un divkostīgiem vadoņiem, kuru patūs patiesais dievs neesi tu, mans kungs, bet kad sudrabā pircošās manības, ko tie saņem algā no angļiem kā jūdas grašas, ir pienācis mans laiks. Mans kungs, es lūdzu tevi, nepamet mani šobrīd. Es negribu gaidīt! Es gribu cīnīties tūlīt! Vai tiešām cilvēks ir mūsu laikmetāji nonākusi tādā strupceļā, ka tagad sēdnieci ir pārīgs armija? Sīvjāti! Vai viņa izmēr kaut kādu sapušanu par kaujas vārķi? Nē, bet es protu cīnīties ar sātas mīru! Sātas mīru! Bet šādi pārcīta tilta virvis, tādījādi ļaujot mūsu drošvirtīgajiem vīriem iekļūt nometnē un to kārtīgi izārdīt. Un dzīvo kā? Jā. Kādā būs kādās iespējas? Tu viņā! Apjāj! Jā, apjāj tanti nometnē! Jā, jā, jā! Bet kādās iespējas? Jā! Nē, šādas taktikas pretrunā visām kara mācībām. Bet nav logi! Nu, bet ko tu brauc? Prāta mums par jādomu Maķedonijas Aleksandru būs jāatstāj kādai citai reizi. Bet viņi taču sievieti! Jā, taču sievieti! Jā, un te vēl kāds runāja, ka papildies sievietas pālēras! Jā, jā, jā! Jā, jā! Vai tu vēl teici, ka ko pirms? Jā, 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 viņa lūdzu Dievu! Un viss? Jā! Jūsu svētība, viņa tiek odota jūsu taisnās baznīcas tiesas priekšā. Es ceru, ka spriedums būs taisnīgs un paks, jo kā jau mēs runājām, raganām ir jāsateikt sārta. Košo, man nav pieņemams, kā jūs spriežat tiesu. Tiesas lēmumam ir jātop pēc tiesas, nevis pirms tās. Augstā tiesa tevi ir atzinusi par vainīgu ķecerībās un burvestībās, ko esi piekopusi, būdama raganā. Tiesa tevi ir atzinusi par to baznīcas klēpja, nobaldījušos avi, kas savus grēkus var izpirkt vien, sadarbot liesmas.